Re, viss ēters ir te! Un Ēģiptē notiekošajā ANO konferencē Latvijas ambīcijas klimata jomā apliecināja valsts prezidents Egils Levits. Kādi ir Latvijas klimata mērķi un kā valstī pašlaik sokas ar to izpildi? Plašāk Krikša Kaira sižetā. Latvijai, tāpat kā visām citām Eiropas Savienības valstīm, līdz 2050. Gadam jākļūst par oglekļa emisiju ziņā neitrālu valsti. Tad tās emisijas, kas Latvijā tiek radītas, tās tiek kompensētas ar piesaistēm, ko nodrošina, teiksim, zemes sektors. Un savukārt ir starpmērķi 2030. Gads, par kuriem šobrīd vēl notiek diskusija. Viens no galvenajiem aspektiem, kas pārunāts Ēģiptē notiekošajā konferencē, ir jau nosprausto mērķu izpilde. Ir pieņemti daudzi lēmumi, un to iedzīvināšana notiek daudz lēnāk, nekā tas ir nepieciešams, ņemot vērā to, ka klimata situācija pasaulē pasliktinās. Pasaules dabas fonda pārstāvniecība Latvijā uzskata, ka arī Latvija klimata mērķu izpildē ir iepalikusi attiecībā pret iepriekš nospraustajiem mērķiem. Vienlaikus šobrīd vēl nav par vēlu, lai pieļautās kļūdas labotu. Šobrīd, jā, mēs esam diezgan atpalikuši, jo 2016. Gadā, kad tika Parīzes nolīgums noslēgts, bija paredzēts, ka jau 2020. Gadā mēs būsim daudz attīstītāk šajā jomā, nekā mēs esam šobrīd. Tiešām arī lēmumu pieņēmēji sāk nopietnu šo te skatīties un balstīties zinātnē un tomēr balstīties uz faktiem, kas notiek, un neatlikt to atkal uz kaut kādu laiku, kad tas ir iespējams. Dabas fonda pārstāv arī uzsver. Latvijai emisiju samazināšanas plāna ziņā labāk veicas, piemēram, enerģētikā. Kamēr, piemēram, transporta vai lauksaimniecības jomā Latvija no citām reģionu valstīm iepaliek. Krišs Kairis, Ivar Žepickis, Latvijas televīzija.